Un svētdienas tēma šodien ir spēks. Spēks. Es gribu tev nedaudz citādi palīdzēt, paskatīties uz savu nozīmi, uz savu vērtību, uz savu spēku. Es zinu, ka mūsu draudzē tas nav izteikti un tā nav problēma mums. Un ne tāpēc arī, ka es to gribu pateikt kādiem citiem, lai viņam nebūtu šī problēma. Tas ir adresēts tev, lai tu spētu lietot to spēku, kas ir tevī. To spēku, ko Dievs tev ir devis, un to, kas ir tevī. Tu zini, ka cilvēkam ir pašam savs spēks. Saki, man ir spēks? Cilvēkam ir pašam savs spēks. Un ne tikai muskuļu spēks, ne tikai fiziskais spēks, bet intelektuālais spēks. Domāšanas spēja, kas arī katram ir dažādi attīstīta. Arī no Dieva, jeb no dabas, jeb no visuma, kā no kurš tev uzskata. Es uzskatu no Dieva. Dot tavi talanti un savus arī smazeņu potenciālus. Katram nedaudz savādāk, katram savas dāvanas. Katram ir sava vieta, savas uzdevums šeit virs zemes, lai kalpotu Dievam un lai nestu labumu cilvēkiem, sabiedrībai. Lai vairotu Dieva valstību. Prātspējas. Bez prātspējām ir vēl cilvēka emocijas, gribspēks, cilvēka gars, cilvēka sirds. Pagājušā svētdienā mēs runājam par zemapziņu, kas vien tur neglabājās un ar ko vien viņš nesaskarās. Un gal galā, kad mūsu zemapziņa savienojas ar Dieva domām, ar Dieva spēku, tad notiek brīnum un zīmes. Ļoti izplatīti ir likt uzsvaru uz Dievu, ka Dievs darīs, un no manis tu to daudz es dzirdēsi. No manis, kā no mācītāja, tu šo es daudz dzirdējis, jo tas ir tas, pret ko es vienmēr kategoriski nostājos. Kad mēs atstājam, jeb uzveļam savu atbildību Dievam. Par to, kas būtu mums jāizdara, mēs uzveļam atbildību Dievam. Viens pats arguments tam, ka Dievs nav, jeb Dievs ir ļauns tikai tāpēc, ka Āfrikā bērni mirst badā. Kāpēc Dievs pieļauj, kad man mamma nomir un tā tālāk? Tā jau ir problēma cilvēkam, kurš neapzinās, kurš ir dzirdējis, kurš ir no draudzes tādu iespaidu ir radījusi. Pati draudze rada iespaidu, ka viss ir Dieva ziņā. Viss jau ir Dieva ziņā, bet tas, kāpēc Āfrikā bērni mirst badā, ir atkarīgs no pašu āfrikāņu politikas. Tas, kā viņi domā. Tas, kā arī citas valstis, kas ir attīstītākas par Āfrikas valstīm, arī kā viņas izturās un kāda ir viņa politika šajās valstīs. Arī spēka pozīcijas. Arī mūsu zemē, mūsu tautā, kāpēc tā notiek, kā notiek, kāpēc Dievs to pieļāva. Tas jau ir jautājums, kurš jau ir maldi par to, ka viss ir Dieva ziņā. Mums, draugi, ir ļoti liela atbildība. Cilvēkam ir lielāka atbildība un lielāks spēks, nekā mēs to domājam. Un nekā reizēm to kristieši paši to pienes un māca. Nu, padomā, ja mācītājs nepārtraukti māca vienam to pašu Jēzus upurs. Āmen! Super! Slavu Dievam! Pamatu pamats! Kristus upurs! Mēs tikko baudījām vakarēdienu. Bez Kristus upura, bez ticības evaņģēlijām, nav jauna radījuma, nav debes, nav izmainīta dzīve, tas ir pamats. Bet vai dzīve mainās no tā, ka tu piedzimi no augšienes, vai no tā, ka tu sāki domāt, saskaņā ar Dievu gribu un rīkoties? Ja tu esi finansiāls sasniegums guvis, ja tu esi atvērs savu biznesu un nopelnīs jau pirmos 10 000, es novēlu tev arī miljonu un 10 000 nopelnīt.
Tas ir tikai tāpēc, ka tu piedzimi no augšienes, pilnīgi izslēgts. Ar to vien, ka cilvēks ir piedzimis no augšienes, ar to vien, ka viņš saka, es esmu Jēzu Kristu jauns radījums un tāds smaidīgs, no augšu piedzimis, un man nekā nav. Un man nekā nav, man darba nav, man draugi nav, man nekā nav, ja? Un es neko neesmu sasniedzis, es smaidu, jo es esmu no augšu piedzimis, es esmu Dieva bērns. Ar to pietiek, ka tu esi Dieva bērns, nav slikti smaidīt, es pats tās saigāju. Tas ir normāli, tas ir iekšējais prieks, bet, draugi, kad tu piedzimsti, tu ej sākumskolā pēc tam, nu, sākumā ir bērnudārs, tad ir sākumskola. Man personīgi pirmos burtiņus iemācīja mamma. Es skolā neiemācījos lasīt, man mamma iemācīja lasīt. 4 gada vecumā es lasīju grāmatas, mierīgi lasīju grāmatas. Un kad man ielika bērnudārzā, tad mani ielika, es faktiski vecākajā grupiņā. Man bija jābūt jaunākajā grupiņā, man vecākā ielika. Un es šajā vecākajā grupiņā vienkārši sēdēju, ļoti neinteresanti man bija. Kāpēc? Es visu to zināju. Ko viņi māca, kā lasīt, ko viņi māca kaut kāds burtiņš, ko viņi māca kaut kāds sipariņš. Ja? Man tas viss nebija interesanti. Jo es to visu mācēju. Un tā ir ābece. Saki, ābece. Tā ir ābece. Vai to pieteikt, kā iemācies lasīt? Tas ir pamats, lai tu lasītu veiksmīga cilvēka pamatprincipus. Lai tu mācītos specializēt literatūru. Lai tu mācītos, ja tu iemācies klausīties, analizēt, ka tu mācies un klausies cilvēkus, kas tu var to dot zināšanas, ka tu vari savā arodā, savā amatā gūt panākumus. Ka tu mācies pareizi attiecības ar cilvēkiem, komunikāciju. Ka tu mācies, kā būt pilnvērtīgam cilvēkam, kā dzīvot veselīgu dzīvesveidu. Pat ar sportu nodarboties nav nemaz tā. Gribu un nodarbojos. Pat skriešanu, pat elementu, es paskriešu. Pat tur vajag kaut nedaudz kaut kādu saprašanu, gudrību, padomu no cilvēku, no speciālistiem. Amen. Nu, ja tu gribi nedaudz paskriet, tad nevajag. Tur kilometri ir divus, tur varbūt, ka nevajag. Ja? Bet ja tu ikdienā to bieži to dari, tas ir tavs sporta veids, ar ko tu nodarbojies, nu, tur tomēr vajag zināšanas, tad tu pareizi to izdari. Un arī, nu, tādus zinātājus, kuri patiešām zina nevis, kas paši iedomājas, ka viņi zina. Tātad jauna piedzimšana, jauns radījums. Vakarējiem mēs baudījām, slavu Dievam, tas jauns cilvēks. Tu pēc tam mūžīgā dzīvība, tā ir ābece, pamats, uz kā celt savu dzīvi. Draugi, viņš ir akmens. Uz šī akmens, tas ir tempļa stūrakmens, tas ir stūrakmens celtnē. Jēzus Kristus un Bībala saka, uz apustuļu pamata tiek celta visa ēka, visa celtne. Tas ir tikai pamats. Un šī pamata mēs ceļam savu dzīvi, uz šī pamata mēs ceļam savu ģimeni, uz šī pamata mēs ceļam arī skolā, kad mēs mācamies, mēs pakārtojam savu zināšanas tām morālas prasībām, kā Jēzus tās prasa, un tam virzienam, kāda ir Dieva griba, lai nāk Dieva valstība, tās prasē notiek. Mēs to visu pakārtojam, pamatam. Mēs atveram savu biznesu, mēs strādājam, mēs dibinām sabiedriskas organizācijas, bet mums ir pamats. Mēs dodamies cilvēkos, mēs piedalāmies sports sasīksties, mums ir hobi, mēs braucam ceļojumos, bet mums ir pamats. Tas ir tikai pamats. Jēzus pamats nav biznes, Jēzus pamats nav ceļojums. Jēzus nemācīja par biznesu. Draugi, Jēzus ielika pamatu uz kāds celt biznesu. Viņš ielika pamatu, bez kā nav jēgas nekam, ko mēs darām šeit uz zemes. Katrā ziņā nav liela jēga. Nevar teikt tā, ka pilnīgi nav nekāda jēga, bet Pāvils konkrēti saka, es visu pārējo uzskatu par mēsliem, viņš saka. Lai Kristu iegūtu visu pārējo par mēsliem. Šeit pareizi ir jāsaprot, ka šeit netiek noniecināts pamats. Tas ir pamats, tā ir ābec. Bet mums ir jāturpina mācīties augstākās izglītības iestādēs. Jāpabeidz ir pamatskola pēc bērndārza, pēc ābecas. Ir jāpabeidz vidusskola, ir jāpabeidz varbūt nu, profesionāla tehniskā skola vai koledža, ir jāmācās augstskolā. Mūžu dzīvo, mūžu mācies, pilnveidojies. Un tev es šodien pamatu šobrīd paliksim malā, bet runāsim par tavām iespējām, par tavu spēku un par tavām spējām. Pilna Bībele ir
Dievs izveda Izraelu no Ēģiptes zemes. Ir tā rakstīts tur? Dievs ar brīnumu zīmēm viņš izveda. Ļoti daudz rakstvietas ir. Dievs, viņš, Dievs, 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 Dievs. Un arī kristieši, arī mācītāji. Dievs, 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 Dievs. Atcerieties, ja pārmērīgi daudz sāc kaut kur dzirdēt vārdu Dievs, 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 nu viens variants, tas ir vienkārši parazīt vārds un gadās tā, ka aleluja, amen, ja tur visādi. Var jau arī savu ē un var arī savu ja godīgi, bet ja tas visu laiku nepārtrauks viens tas pats, tas ir parazīt vārds. Un ja nepārtraukti Dievs, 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 nu Dievs jau nav nekāds pats par sevi nekāds parazīt, bet viņš arī neparazīt vārds, bet viņš priekš mums tāds var kļūt. Tas ir viens variants. Vienkārši vārds ir pilips, pārmērīgi. Bet otrs variants ir, šis cilvēks pat tiešām visā redz Dievu. Viņš visā redz Dieva atbildību. Dieva atbildību. Un tā ir ļoti ērta dzīvot. Viņš ar smaidu sejā, kuram vienmēr viss ir labi. Priecājieties par visu. Uzgavilēt tam kungam. Vienalga, kas notiek. Vienalga, kas un kā. Bet, kad tu pasties uz šī cilvēka dzīvi, nu, viņam jau ir gadi, iet uz priekšu, nekas nemainās dzīvē. Nekas nemainās, viņš neiet uz priekšu. Ne kalpošanā, ne finansēs, tur ģimenes lietās, viņš neattīstās. Ne savā prātā, kāds bija, tāds ir palicis. Bieži vien pat tam atceras vēl savu draudzi cilvēks, ja? Atnāk tur reizi gadā kaut kur vai staigā pa draudzēm, nav atradis savu ģimeni, ja? savu vietu, kur būt. Savu kalpošanu nav atradis. Grupiņā iet 5 gadus un nekalpo joprojām, nu nav atradis savu vietu vēl, ja? Tev nav skaidrība par to iespējams. Kas ir spēks? Cilvēks spēks. Un kāda tam ir nozīme Dieva acīs? Mūzes Izraela tauts. Dievs svētīs Latviju. Dievs pats svētīs Latviju. Norganizējuši piketu pie saimes tajā brīdī, kad saima balsoja par iekļaušanu darba kārtībā un pēc tam pirmais lasījums bija par faktiski laulības surgāta likums, lai legalizētu viendzimumu laulības faktiski. Faktiski, jā. Ar no visām iziešanām sekām, kas rada platformu tālāk, lai, kad tu palaidīsi savus bērnus skolā, kad viņiem mācīs to, ka viņš var būt pretējais dzimums, un ja viņš izdomās mainīt dzimumu, tad tas beigsies ar to, ka tu pat nevarēsi iebilst. Tev var likumu sodīs, ja tu iebildīsi. Viņš varēs mainīt dzimumu jau agrā vecumā jau. Pirmkārt, Dievs sots. Par Sodomu un Gomoru mēs Bībelē lasām. Dieva dusmas nāks par šādu tautu, tas viennozīmīgi. Tas ir viens. Otrs, populācija Latvijā. Mēs esam pēdējā vietā Eiropā un pasaulē viena no pēdējām vietām. Mēs esam izmirstoši tautu, izmirstoši nāciju, izmirstoši valsts. Vajag tikai vēl kaut kāds papildus likums. Tu zini, kas par likumu tās ir? Viņu pienas civilās savienības likums. Kas tas ir? Draugi, civilās savienība ir tad, kad tu apresies. Tā arī ir savienība. Bet viņi uztaisa līdzīgu likumu un iekļauja tajā arī viendzimumu pāris. Jo satversme to īsti tā kā nepieļauj, jo laulības ir vīrietis un sievietis. Bet, draugi, bet bērni dzīves vīrietim un sievietei. Bet viņi gribēs adoptēt tautu bērnus. Viņi gribēs no normālām ģimenēm izņemt bērnus. Nu, varbūt nevienu no normālām vienmēr, bet ja dabūja no kādas normālas, tas jau vispār ieguvums ir. Tikai tāpēc, ka viņš gribēja, piemēram, audzināt kristīgā garā. Mācītājiem var uzlikt par pienākumu laulāt geju pāris. Interesanti, ko viņi darīs visi tie? Pastori. Šis līkums ir bīstams. Apmēram 2 nedēļu laikā šo līkumu var pieņemt. Dievs visu zina. Dievs visu zina. Tauta pat nopelnījusi to visu. Tauta to ir nopelnījusi, pieļāvuši pie varas, ir lūk šāds cilvēks, kā šodien ir. Pandēmijas aizsargā ir dažādas likumus pieņēmuši, par satversmi grozījuši ir. Jeb apgājuši, pareizi sakot. Piešķirot tur pabalsus viendzimumu partnerim. Viņi to visu veidos tālāk, un šis ir būtu pamats tam, lai tālāk virzītu visu šīs perversijas. Piederība, kā es minēju, ja, viņi uztaisījuši ir piketu. Bet kas tur bija interesanti šajā piketā, ka viņi neļauj nevienam tur uzrāt. Tas ir mūsu viņš. Viņi saka tā, mēs te negribām politiku nekādu. Un es tās nianses tur nezinu, bet es neaizgāju šo pasākumu.
Turklāt viņš bija ļoti agri no rīta, pusē deviņos viņš bija no rīta. Nu, pareizi jau bija, tas bija tajā laikā, kad notika tā balsošana. Bet es neaizgāju, kāpēc? Jo es zināju, ka man jau vairāk cilvēki teica, ka arī mēs kā partija, Latvija pirmajā vietā, gribējām ņemt dalību, arī pievienoties. Bet viņi nedeva vārdu nevienam tikai paši. Un man ienāca doma galvā, vai viņi grib sevi popularizēt, vai viņi ir par ģimenes vērtībām. Es nevaru saprast, vai viņi tiešām ir par ģimenes vērtībām. Ko viņi dara? Rezultātā, ja tur nebūtu tāpat Latvija pirmajā vietā atnākuši aktīvisti, tad tur vispār būtu daži cilvēki tikai. Vai tāds piketiņš ietekmē deputātu lēmumus? Visi ir Dieva ziņā, amen! Mm-hmm. Draugi, šīs lietas nav tikai Dieva ziņā. Un par to mēs gribam, es gribu parunāt šodien. Šīs lietas nav tikai Dieva ziņā. Manī uzvārījās svēts dusmas. Manī enerģija burtiski tā kā transformātor būda. Zini, vētras laikā, kad tur viss prakši tā kā filmās, kur, kas poki nāk un tie vampīri, kad nāk, ja tur tas elektrības, tie vādi un tās būdas, viss man viss sāka zirgsteļot. Un es skaidri izvilku kārā no savas zemapziņas. Es izvilku kārā no Dieva prāta. Klausies, mums ir, ja mēs tagad neko nedarām, tad šo likumu vienkārši pieņems. Mums ir kaut kas jādara. Un es tūlīt izdomāju dienu, izdomāju laiku, sāku zvanīt cilvēkiem. Visi, kam es zvanīju, visi piekrita. Nu, es zvanīju līderiem, Latvijā zināmiem līderiem. Visi piekrita. Tad es vārījos tik ilgi, ka kad Luīze ar mani saskārās, jā, Luīze man ir administrators un viņa ļoti labi māk. Un Luīze uztaisīja sarakstu, nu, mēs kopā to uztaisījām un sāka apzinīt cilvēkus, bet tajā vakarā, tas bija viena, es vienā dienā to visu izdarīju. Man viss vārās, es gulēt ar nevaru. Zvanu Luīzei un nākamā rītā zvanu Luīzei. Pēc sarunas ar manim Luīze jau deguns siet jau tās apslims. No kā? Nu, no tā transformatora. No tā transformatora. Es tā domāju, jā, tas no tā transformatora ir. Tas ir baigi, es izdarīju baigo spiedienu uz viņu. Un vēl dažiem trāpījās. Pēters tajā pašā dienā, vakars bija kaut kur ap septiņiem, laikam, ja? Piecos pateicis un septiņos jau bija iesliedzis jau piketam pieteikumu pie brīvības pieminekļa. Mums ir papīrs, mums ir visu zīmogu. Visu zīmoziņš ir un otrdien. 12.04. 12. aprīlis, otrdien. Ja kāds no jums tur nebūs, tu esi homoseksuālismu atbalstītais un antikristīgas politikas piekritējs. Nu, kā ir ar šādu transformātoru? Kā ir ar tādu transformātoru? Citādi jau nevar, draugi. Mums pretī tiešām stāv reāls spēks. Lūk, re, kur ir pieteikums ir. Pēters, uzrakstīt tur visi kārtības atbildīgie, visi nokārtos jau ir jau. Otrdien, nākam otrdien, ne šo, bet nākam, 12. aprīlī, visi Dieva lauva uznāciens. Visi Dieva lauvas ierodās pie brīvības pieminekļa. Katrai grupiņā ir savs plakāts jāizgatavo. Uz pasākumu mēs aicinām visus, visus. Tos, kas atbalsta karu Ukrainā, tos, kas neatbalsta karu Ukrainā, vienalga, draugi, šis ir karš. Šis ir karš, un mēs kara gadījumā arī bumbas krīt uz visiem, pareizi. Arī šajā gadījumā mūsu nācija ir apdraudēta totāli šobrīd. Un kāpēc tik steidz, no šādā īsā laika posmā neko nevar tādu lielu uzorganizēt. Mēs lielu pasākumu kā tautas lūkšanas sapulces taisījām gadu gandrīz. Nu, apmēram, jā. Gadu iepriekš jau visu taisīja, nu kāds 8 mēnešus, jā, iepriekš. Visu organizēja mēģinājumus taisīja. Šeit nekas tās nav iespējams, dažas dienas tikai. Tāpēc bija tas transformātors, wow, negulēt, neko vienkārši. Un tā kā es visu esmu izprizrunājis ārā, visam esmu piezvanījis, visam nodevis, visu pateicis, visu. Gulēju šonakt. Viss normāli. Jo es zinu, visi ir procesi, draugi. Mums jau ir 4 deputāti esošie, kas runās jau. Ja? Jau 4 deputāti ir, un praktiski visi viedokļu līderi, kas mums ir. Viņi jau ir pieteikušies. Nu, ne jau paši nācu, es arī gribu, ja? Nē, nē, transformātors darbojas. No sākuma Luīzei pielaižu, enerģiju, spēku.
Un tad viņi zvana. Mācītājs teica, ka vajag. Nu, viss notiek. Nu, tādi redzamākie visi viedokļu līderi. Antivakseri, ne antivakseri, šeit nav svarīgi. Nu, daži tur saka, es negribētu uz vienu skatu stāvēt ar tādu un tādu. Saka, sorry, mums ir karš un nešķirosim mēs šoreiz. Lai nāk visi. Amen! Amen! Amen. Tā kā ierunā savu video. Izplatīju reklāmiņu, kas jau Facebookā ir ielikta. Informē savus cilvēkus un draudzē neformālais pasākums. Otrdien, 12. aprīlī, 19:00 pie Mildas. Pasākuma nosaukums ir ģimenes vērtību atbalstam. Ļoti vienkārši. Ģimenes vērtību atbalstam. Viss ir vienkārši. Tur nav nekas tās. Pret tā vakcināciju vai tur pret gejiem tur. Ja? Nē, mēs esam par gejiem. Nu, kā viņi tā grib dzīvot? Es taču, pat Dievs saka, tā kā, viņš saka, nu, tas nav īsti labi, bet bērni nezīmes, bet nu, pats izvēlēs savu ceļu. Nu, sorry, ja, es to nos nesatīšu tevi. Ja. Nu, dzīvo, kā tu gribi, bet kad tu uzpied maniem bērniem to, kad tu uzpied es, lai tautai šo ideoloģiju, tas ir kaut kas cits jau. Un par to ir jācīnās. Pret to ir jācīnās. Tavi bērni nevarēs, jau tagad viņiem spiež pārģērbties. Jau tagad tur svaigā vīrieši dreģbiksēs skolotāji jau. Jau tagad skolotāji staigās sieviešu dreģbiksēs. Āksti! Nu labi, labi, ja tu dzīvo kosmosā kaut kur, tad tu neieradīsies, ok, ja? Šis nav, varbūt. Bet tie, kas ir tūmā, 300 km radiusā, visam jābūt. Labi, nu visi, kas spēj, kas var, ierodamies. Visi, kas spēj. Nu, ko mēs darīsim tur? Būs 5 minūšu uzrunas dažādiem cilvēkiem, nu, sabiedrībā zināmiem. Un tas ir, būs mūsu deju grupa, uzdejos kaut ko. Nu, ko nu ātri varēsim mēs tur uzdejot, kaut ko ātri uztaisīsim, jā? Ja? Karogi būs ar Dievu lauvām. Pasūtījām karogus, Dievu lauvas. Runātāji nāks runāt tur, un mums tur Dievu lauvas tāds karogi tādi. Nu, tā kaut kā. Visu šo nedēļu vēl strādāsim, aicināsim vēl dažādus līderus, sabiedrībā pazīstam cilvēkus, lai nāk piedalās. 4 deputāti ļoti labi, es domāju, būs vēl. No pirmās partijas mūsu, protams, tur arī tur Vils un visi, protams, ka arī būs. Bet arī tur ir jāpanāk, lai viņi ir. Tas nav tā. Šis ir mans pasākums. Es viņus pieteicu personīgi. Šis nav nekāds Latvija pirmā vietā vai kāds, tas ir mans. Un Dieva lauvas. Tas ir mūsu izgājiens. Uztaisam? Jā! Un atceļam šo likumu. Jā! Amen. Jēzus vārdā mēs atceļam garīgā pasaulē šo likumu, šī likuma darbība. Un tālāk virzīšana. Amen. Lūk. Bet tas ir mūsu spēkos. Ne tikai lūk Dievu, tas ir viens pamats. Bet ir reāls darbības, ir mūsu paši spēks, kas ir nepieciešams, lai izdarītu kādas pārmaiņas sabiedrībā vai savā dzīvē vai savā apkārt. Otrā mūzes grāmatā, 3. nodaļa, 10. pāns, 2. mūzes 3. 10. Dievs saka mūzum, tagad ej, es tevi sūtīšu pie faraona, izved manu tautu, Izraela bērnus no Ēģipts. Tu esi lasījis Bībulē, ļoti bieži tie pieminās Dieva vārdā, kad Dievs izved ar paceltu elkoni, ar spēku, ar ugunstabu naktī, ar mākoņstabu dienā, izveda, to atbaroja ar manā un ūdens no klints, un izveda savu tautu zemē, kur piens un medzē. Bet šeit ir Dieva pavēle kam? Mozum, izved manu tautu. Jautājums, kurš tur izveda? Es zinu, ka tu pareizi atbildi ir Dievs. Es zinu, ka visiem mums gribas teikt Dievs. Bet tā nav visa patiesība. Mozus izveda. Mozus izveda. Mozum bija pietiekoši daudz prāta, pietiekoši daudz gribas spēka, pietiekoši daudz spēka iekšējās enerģijas, ka viņš spēja to izdarīt. Mozus izveda. Ejam tālāk. Es to vakar jau līderu sapulcēju, šo jau atklāju, bet tas priekš tev varbūt būs bomba vispār. Tu esi lasījis, kurš ir lasījis Bībelē to rakstvietu, kad Mozus nokāp no kalna, un viņš ir saņēmis no Dieva akmens plāksnes.
Un tur ir teikts, ka ar Dieva pirkstu bauša virsū rakstīti. Ir kāds lasījis šīs rakstvietas? Ka Dievs pats uzrakstīja uz plāksnēm šos baušļus. Es lasīju tādu rakstvietu. Es domāju par to, kā Dievs uzrakstīja. Man ir atbilde, kā viņš to izdarīja. Malahijas grāmata, 3. Nodaļa, 22. Pants. Vecās derības, faktiski pēdējās rīnī šīs ir Bībelē. Malahijas grāmata ir pēdējā, un šī ir pēdējā nodaļa. Un šeit ir paskaidrojums. Atcerieties Mozus, mana kalpa likumus. Kādas likumus? Dieva likumus. Mozus likumus. Mozus, mana kalpa likumus, ko es viņam kādreiz pavēlēju. Izveidot visa Izraela labā. Dievs pavēlēja Mozum izveidot likumus. Tie domāju, Dievs pavēlēja Mozum izdomāt likumus. Tālāk, visa Izraela labā Horeba kalnā kopā ar visiem likumiem un tiesām. Kurš deva bauslību? Mozus. Dievs! Jā, Dievs! Mozus! Mozus rakstīja uz plāksnēm. Mozus rakstīja uz plāksnēm. Mozus šajā gavēnī, šajā kalnā sastapās ar Dievu, Dievs uz viņu runāja. Mozus prata no savas zemapziņas, no savas sirds izvilkt ārā domas, ko dabiski cilvēks nevar atcerēties vai saprast. Mozus savā sirdī, savā garā satikās ar Dievu un uztvēra no viņa vārdus un idejas. Bet tā bija Mozus smadzenes, kas to visu fiksēja. Tas bija Mozus smadzenes, kas izdomāja dažādas noteikumus un kārtību Izrēlam. 5 pirmās grāmatas Bībelē. Kā pirmā saucās? Pirmā Dieva grāmata? Kā pirmā grāmata saucās? 2. 3. 4. 5. Amen! Halleluja! Dos, kā es laudu Dievam. Kurš uzcēlās šo draudzi? Dievs! Amen! Viss laudu Dievam. Nē, viņam vajadzēja cilvēku un cilvēkus, kuru pietiekoši ir daudz smadzeņu enerģijas, iekšējais spēks, uzrīkstēšanās, gribspēks, nodošanās, kas spēja rīkoties, paklausīt Dieva balsī un darīt un celt, mācīties. Mācīties un mācīties, kā celt draudzi. Lasīt grāmatas, no šajā gadījumā liekam par maniet runa. Lasīt daudz grāmatas, mācīties no citu mācītāju pieredzes, braukt pie viņiem ciemos un mācīties un prasīt jautājumus. Kā tu šīs lietas esi izdarījis? Kā būt veiksmīgam? Tas ir gadā, man ir 22 gadi, šobrīd ar Dievu gadā esmu, 22 gadi pagājuši. Es 22 gadus lasu grāmatas, regulāri lasu grāmatas. Es tikko faktiski pirmo reizi iegāju Origo, iedomājies, pirmo reizi. Nu, tajā jaunajā pusē. Tajā vecajā es biju bijis 100 gadu apakaļ, bet šajā jaunajā pusē iegāju, bez maskām forši var staigāt. Bija daži ticīgi arī. Covid ticīgi. Bet tā, viss bez maskām Latvijā viss kārtībā ar šo lietu. Un tur bija tāds grāmatveikals. Zini, tas krievu, tāds dzeltens. Tur daudz grāmatas krieviski. Un tur tik daudz motivējušas grāmatas, to, ko es lasu, tādas, ko man vajag, un nopirku veselu kaudzi. Pavadīju tur kādu minūtu, kādu pusstundu, pavadīju, paskatījos un savās grāmatas nopirku. Nebija plānots, bet es nevaru iet tādā veikalā, neko nepaņemt ārā no viņa. Ko tev piedāvā grāmatnīca? Ko tev māc skolā galā? Ko liek tavā galvā? Vai tikai zināšanas, vai arī par to, kā kaut kādu amatu izpildīt, vai tomēr arī zināšanas par to, kā kļūt veiksmīgam? Es esmu pieticis no augšas, es esmu kristietis, un man Dievs ir ar mani, man viss veiksies, draugi, gadi iet. Viss nāk un aiziet tālumā. Ja? Gadi iet. Bet mežrozīte zied un zied. Gadi iet, bet tu neesi mainījies. Bet tev taču ir pamats. Tur jau tā lieta, ka tev ir pamats. Bet tev ir savs spēks jālieto. Skaties tālāk par Mozu. Tu toļi noģīvsi.
Nu, labi. Nu, tas ir kruti vienkārši. Klausies. 5. Mozes 6:5. Tur ir bauslis. Bauslis. Tas pats bauslis, ko arī Kristus piemin. Kāds ir pirmais bauslis? Mīli Dievu. Un tev būs to kungu savu Dievu mīlēt. No visas savas sirds. No visas savas dvēseles. Un ar visu savu spēku. Dvēsela, draugi, ir griba. Emocijas. Prāts. Dvēsela ir prāts, griba, emocijas. Ar visu šo. Un ar visu savu spēku. Saki, man ir savs spēks. Amen! Tev ir savs spēks. Dieva spēks. Dieva spēks. Dieva spēks tavā dzīvē parādīsies tad, kad tu būsi lietojis visu savu spēku. Es teicu, ka noģības. Dieva spēks tavā dzīvē reāli parādīsies tad, un tas būs regulāri, ikdienā, kad tu būsi lietojis visu savu spēku. Prāta spēku. Ko nozīmē lietot savu prāta spēku? Tas nozīmē, šos prediķi klausieties 10 reizes. Amen! Nu, vismaz vienu vēl papildus šai, jā. Tāpēc jau ir viņi YouTube, Facebookā. Es zinu, ka lielākā daļa no draudzes apmeklētājiem daudz grāmatas nelas, bet es lasu. Un es varu tev šo esēmes izvilkt un iedot arī. Bet iesaku lasiet arī grāmatas. Un ne tikai kā no augšas piedzimt. Ne tikai kā piedzimt no augšas, bet kā pilnvērtīgi dzīvot un gūt uzvaras. Amen. Un filtrēt visu caur pamatu, caur Bībeles pamatu. Baustas jau ir. Pirmkārt, pavēle, ka tu mīli, ka tu lieto visu savu spēku. Lūk spēks. 1. Tesaloniķiešiem 2:13. Dievs darbojas ar savu spēku jūsos, kas ticat. Ticība ir darbība, ticība ir reāla savu spēka lietošana, lai darītu Dievu gribu, lai lietotu savu prātu, lai plānotu stratēģiski, lai ikdienā disciplinēti iet uz mērķiem un lūgt, Dievs ir ar tiem cilvēkiem, kuri tā rīkojās, kuri mīl Dievu. Dievs darbojas ar savu spēku jūsos, kas ticat. Pasaka, ka viņam Dievs darbojas tevī. Halleluja! Man ir jautājums, kurš, kas tevi iedvesmo? Svētais gars pieskārās. Svētais gars iedvesmoja. Es tev atklāšu vienu nepatīkamu patiesību priekš daudziem cilvēkiem un arī mācītājiem. Es tevi iedvesmoju. Amen! Un es zinu, ka skatīsies no malas cilvēku šo, tas nav nekas jauns vairs, ja, bet kad no malas skatīsies aleluja cilvēku šo visu, viņi būs kategoriski pret. Ja no malas skatīsies, kā cilvēki, kas ir bijuši te pie mums kādreiz un ir kļuvuši pa mūsu ienaidniekiem, jo neveiksminieki, kad iet prom, viņi vienmēr, kas ir vainīgs? Mācītājs, draudzē, valdība, nu, visi citi, bet ne pats, vai ne? Par to neveiksmīgo dzīvi, jo es gaidīju, ka Dievs darīs, un tu man nedarīji. Tur jau tā problēma, ka tu gaidīji, ka Dievs darīs, bet jādarbi tev pašam. Es iedvesmoju, bet es lietoju to spēku, kas ir man. Plus, kad es lietoju savu spēku, pats Dievs pieslēdzās. Cilvēkam ir lielāka nozīme, draugs, nekā līdz šim kristietībā tā pamatā to pienes. Ja es skatos kādus veiksmīgus mācītājus, tā bieži es varu no viņiem dzirdēt, ka draudzē nevar mācīt tikai pamatu. Ir jāmāc, kā cilvēkiem dzīvot, kā attīstīt sevi un savu raksturu un kā gūt panākumus. Tas pats ir ar politiku.
Prieš kā mūsu pikets? Prieš kā mums kaut ko darīt? Ja Dievs gribēs, jo likumu nepieņems. Ja Dievs gribēs, tad tā pieņems. Viss ir Dieva ziņā. Palūksim Dieviņu tikai. Vai pietiek ar to, ka tu Dieviņu palūdzi? Utopija tā ir. Tas ir neiespējami. Tad kāpēc Jēzus pavēlē? Ejiet un sludiniet. Nepietiek palūkt Dieviņu tikai? Ejiet. Un viņš vairāk saka, nevis tikai ejiet un sludiniet. Viņš saka, ejiet un ne tikai runājiet. Dariet par mācekļiem. Šodien būs Bībeles skolas ielēdums. Prieš kam tā skola vajadzīga ir? Prieš kam tie diplomi vajadzīgi ir? Prieš kam tās atzīmes vajadzīgas ir? Vajag saprast, ka, ja tu mācies Bībeles skolā, tu mācies tāpēc, lai būtu dievkalpojumā pirmkārt. Tas ir pamats, tā ir ābece. Tu iemācies šajā skolā, ka pirmais, tu esi šeit, lai dzirdētu, lai savu prātu bagātinātu, lai ļautu sevi iedvesmot. Nevis atnāk tikai pēc diplomā. Prieš kam to viss vajag? Lai mīlētu to kungu no visu savu prātu. Ar kādu prātu? Lai notiek Dievu prātu? Ar tavu prātu. Tavā prātā ir jāredz vīzija. Tu zini, ka liela vīzija pievelk lielus cilvēkus. Tikko nesen. Es sēdēju. Origo tajā lāču veikaliņā tur tādi pāris galdiņi un kūsiņu apēst. Es skatos sortam, skatlogam tieši uz stacijas laukumu. Tur bomzīši, tur visādi interesanti cilvēki, mētļos, visādi matiem tādiem, visādiem. Redz tādi dīvaini, tā kā filmā viens pats mājās, ka viņš tie parkā bija iemaldījies. Ziniet, tajā filmā, tas Kevins tajā parkā, tur viens pats Ņujorkā bija kaut kur, un tur tādi maļčik, tur tādi visādi dīvaini cilvēki. Tur kontingi, un tas padomāja, a kur tie mūsējie, kad iet evaņģelizēt, kur viņi iet? Nu, tiem, kam jāatvaukt, tie, kas ir, vai tie, kas savā līmenī, nu, viņam ļoti viegli uzrunāt tādus cilvēkus, kas jau tā grib ar kādu parunāt. Viņam paši par sevi tur stāv dīgdieņi, ka kāds kā naudu iedos vai kaut ko nosaka tur. Nu, viegli, visā dīvaini cilvēki, jā, kur nekad neko negrib nemainīt, neko darīt. Un tad, nu, pie tiem jau var tikt. Un tad jūs viņus atvedat. Un tad mācītājs, tad leskavs no biksēm ārā. Mums visiem jābūt veiksmīgiem cilvēkiem, un tu tur ved lūzers visu laiku. Kur nekad negrib mainīties. Un pēc tam, ka viņi ies prom, viņi teiks, kur tad lielais Dieva spēks nebija? Es neizmainījos, nepalīdzēju. Bet viņam, es tev varu dot garantiju, cilvēki, kas stacijā zīmējās, evaņģēlija dzirdējuši 100 reizes. Sandī visiem pateikusi ir. Daiga. Sāc savā prātā domāt par sevi kā par stipru cilvēku, kā par veiksmīgu cilvēku, par cilvēku, kam nav nekā neiespējama, par bagātu cilvēku. Esi tāds un ej pie tādiem cilvēkiem. Nē, ej pie bombažiem arī, tikai nevedu šajiem viņu. Vedu savā mājumu. Un pēc tam apkopu, sakopu un tad vedu draudzi. Mums nav rep centri narkomāniem. Mums nav rep centri bomžiem. Ļoti reti kāds bombas vai narkomāns kļūst brīvs. Lūk, tā viena uz līdzenas vietas. Tas ir smags darbs ar cilvēkiem. Centri vajadzīgi ir. Mums viņi nav. Būs, varbūt. Bet varbūt, ka nebūs. Ir dažādas draudzes. Dažādas vīzijas. Es jau pats biju tas pusbombis. Dievu žēlstību. 22 gadu vairs, ka nav kā bombis vairs. Cilvēku spēks. Es pareizi saku, ka bomba kā ir. Halleluja. Tu izies no šīs vietas iedvesmots. Amen. Gideons, soģu grāmatā, sastā nodaļa, Gideons. Pamatā visi ir lasījuši rakstvietu par Gideonu. Midiāns, tā bija izrēliešu kaimiņu valsts, izrēliešu grēkoja. Tas atvēra durvis midiāniešu iebrukumam, laupīšanām, nodokļus tur Gideons ar kūla, kviešu, švīnus, piedēja slēpa, nu, lai izdzīvotu no smagiem nodokļiem, lai izbēgtu, ja, lai izdzīvotu. Un pēkšņi viņam atklājās Dievs.
Viņš dzird Dievs, un viņu uzrunā, un saka Gideonam. Četrpadsmitajā pantā. Ej ar šo savu spēku un izglāb Izraelu no Midjāna rokas. Patiesi, es tevi tagad sūtu. Ej tagad ar kādu spēku? Ar šo savu spēku un izglāb Izraelu. Un tikai viena piebildīte ir klāt. Ej ar šo spēku, es tevi sūtu. Un 16. Pantā es būšu ar tevi. Arī Mozum bija tieši tas pats. Es būšu ar tevi. Ej, runā ar faraonu, es būšu ar tevi. Ko darīja Mozus? Bubināja, šaubījās un kurnēja. Ko darīja Gideons? Tieši tāpat viņš teica, piedod kungs, 15. Pantā, ar ko lai es izglābi? Redzi, mana dzimta ir nabagākā manasē, es pats esmu jaunākais savu tēvu namā. Abos šajos gadījumos Dievs apskaidroja Gideona galvu, Dievs apskaidroja Mozes galvu, ej ar savu spēku un es būšu ar tevi. Ej ar savu spēku, mīli ar visu savu prātu, emocijām, gribu un spēku un es būšu ar tevi. Dāvids, skaties, 1. Samuēla 36. Dāvids ieguva jaunus spēkus. Paļaudamies uz to kungu. Dāvids ieguva jaunus spēkus. Tu zini, kā parasti kristīgajā vidē ir īpaši harizmātiskajās draudzēs. Nu, mēs arī laikam skaitamies harizmātiska draudze, bet es domāju, ka mums tas politiskais novirzinis nedaudz savādāks ir. Mums nav uzsvars uz harizmātismu. Dāvids ieguva jaunus spēkus, paļaudamies uz to kungu, savu Dievu. Vēl kādas pāris rakstvietas. Jeremijas grāmatā 9.22. Tagad, no tā, ko es tikko runāju, var rasties, nu, nedaudz tās nosēdumas var rasties, nu, kur tad, nu, kur, uz kuriem mēs tagad ejam. Tagad viss tika savā spēkā, un Dievs kaut ko darīs. Lūk, ir paskaidrojums tam visam un balans. Jeremijas 9.22. Gudrais, lai nelielās ar savu gudrību, stiprais, lai nelielās ar savu spēku. Stiprais, lai nelielās. Tālāk, otrā, Korintiešiem 12.9. Pāvils saka, Pāvils bija mega apostols, un viņš darīja brīnums un zīmes, un pateicoties viņam arī mēs šodien šeit esam sapulcējušies. Un viņš saka tā, tad nu daudz labāk lielīšos ar savu nespēku, lai Kristus spēks nākt par mani. Es lielīšos ar savu nespēku. Tev ir savs spēks, bet neaizmirsti vienmēr par visu kopumā, arī par to, ka tev vispār ir savs spēks. Par to, ka tu esi, ka tev ir mūžīgā dzīvība pirmkārt jau. Ka tev ir pamats. Ja? Neaizmirsti pateikties Dievam. Un vienmēr norādīt uz viņu. Bet paturu prātā. Neaizēja galējībās. Viss slavu Dievam. Par visu slavu Dievam. Un arī par to, ka es neko nedaru. Slavu Dievam. Galu galā par to, ka es savu atbildību neuzņemos. Slavu Dievam. Neaiziesim tajā parazitējošā faktiski tādā dimensijā, kur tu sāc domāt, ka Dievs visu kārtos, Dievs visu darīs, es palūkšu Dievu labākā gadījumā un viss notiks. Nē. Mēs lietojam savu spēku. Saki, mans spēks. Davis Jungi Čo, ja kāds nav lasījis viņa grāmatu 4. Dimensija, tad tā ir obligātā literatūra. Mācītājs, kurš ir uzcēlis, es saku, viņš uzcēla. Pasaulē lielāko draudzi, Dieva vadībā. Mozus saņēma baušas Dieva vadībā, bet tas ir viņa prāts. Vai tad tie noteikumi, ko Mozus rakstīja, tie dar mums, vai tad? Viņi dar mums? Arī apustuļu laikos tie noteikumi, ka jāstaigā lakatiņas un kājas jāmazgā. Tas tev der? Tev kājas jāmazgā, lai tu būtu izglābs? Nē, nu, vajag mazgāt kājas pašām savas mājā, bet draudzē obligāti jāmazgā kājas viens otram ir. Kāds tam sakars vispār ir tā ir kultūra, tie tā laika konkrēti, konkrētas draudzes noteikumi.
Lakatā staigāšana, konkrēts draudzes notiekums, ko mācītājs izdomājis konkrēt šai draudzei. Pamats visiem vienāds, noteikums, draugi, un mācība, to jau domā mācītājs. Saskaņā ar Dievu gribu, ņem palīgā teologus, lai viss saskan perfekti ar Dievu gribu. Bet viss šīs nianses, skatās, ka draudze atšķirās. Mūzikas stils, viss atšķirās. Virziena atšķirās. Tur tik daudz, kas Bībelē vecajā darībā vispār, kas vispār neatiecās uz mums. Bet to Mozes izdomāja. Un ir cilvēki, kas lasa Bībeli, nu, tas viss ir no Dieva. Tas nav no Dieva. Mums. Tas ir no Dieva viņiem. Tajā laikā. Un mums no Dieva tādā ziņā, ka mēs kaut ko no tā varam mācīties tikai. Principus kādas. Tikai mācīties principus kaut ko starp rindiņām. Skatieties, 5. Mozes 9.18. 5. Mozes 9.18. 8.18. Viņš ir tas, kas dod tev spēku iemantot bagātību. Viņš dod tev spēku. Viņš ir piešķīris tev smadzenes. Viņš ir piešķīris tev cilvēcisko spēku. Jongi Čo runā tieši par cilvēcisko spēku, ka arī budisti, arī citas reliģijas dara brīnumus un palīdz cilvēkiem un atbrīvo no atkarībām. O, tikai Dievs vienīgais dara brīnumus. Nav patiesība. Brīnumi notiek arī citās reliģijas un dažādās kustībās. Notiek. Jā, tāds, kā Jēzus darīja, es šaubos, vai kaut kur vēl notiek tāds, ko savu kristīgo draudzi, ko Dievs dara, arī es šaubos, vai tāds notiek, bet viņi notiek. Un tas ir saistīts ar paša cilvēka ceturto dimensiju, viņa izteļu spēju uz viņa enerģiju, kas pašam cilvēkam piešķirta ir. Bībala saka, jūs esat dievi. Jūs esat dievi. Pēc Dieva līdzības radīt, Dievs ir piešķīris šo potenciālu, lai to viņu lietotu un celtu viņa valstību ar savu spēku. Un kad tu savu spēku esi lietojis, tad viņa spēks varans parādās. Un tavā nespēkā, Pāvils saka, es lieliešu uz savu nespēku. Nu, protams, tu nevari visu. Tu nevari pats no augšas piedzimt. Tas ir brīnums. Bet tu vari pastāstīt evaņģēliju cilvēkam. Un, un notiek brīnums. Cilvēks no augšas piedzimst. Viņa pilnībā dzīve izmainās. Un tas nav tavs roku darbs. Tas ir Dieva darbs. Un slava Dievam! Bet paldies arī tiem cilvēkiem, kas to pastāstīja un kas to mācīja. Paliek labāk? Vai grūtāk paliek? Vai tu esi vīlies par to, ka tu, nāksies kaut ko darīt tomēr, ja gribu kaut ko. Gribu kaut kādas izmaiņas, tomēr nāksies kaut ko darīt. Viņš ir tas, kas dod tev spēku iemantot bagātību. Tev ir spēks iemantot bagātību. Tu domā, ka nabadzība ir Dieva prāts? Tā ir aprobežotības pazīme. Tā ir prāta spēju aprobežotības pazīme. Ja cilvēks nevar nopelnīt normālu uzturam, ja cilvēks nevar normāli nopelnīt un pabarot savu ģimeni, ja cilvēks nevar normāli samaksāt par savu dzīvokli un vainot var tikai valdību un kariņu, draugi, tā ir tava prāta aprobežotība. Sorry, draugs, bet tā ir patiesība. Tev būtu jābūt tā. Skaties, kā to jābūt ir. Pēters. Aizskan uz mājām. Tad tur zem gulz vai kādā skapītī. Man 5000 pietrūkst. Kāpēc navadiņi? Atnes man. Draugs. Tev ir jābūt tādā domāšanai, ka tev tajā brīdī, kad tev vajag šīs 5000, tas tev ir nieks. Nieks. Tev ir 5000. Tūkstots, iesākumā varbūt. Tev ir 5 vai 10. Tev viņi ir pieejami. Tu viņus var ne jau aizņemties, ne jau Fēniksā vinnēt. Bet tev viņi ir. Un ja nav, tu viņus nopelnīs. Dievs ir devis tev spēku nopelnīt, spēku iemācīties principus, kā nopelnīt. Draugi, es gribu nevis to stacijas kontingentu. Nevajag to stacijas kontingentu. Un nekāds stacijas kontingents šeit iepeld, viņam ir jākļūst par veiksmīgu cilvēku, par katru cenu. Klausies manus sprediķus.
Mācies, analizē, cel grupiņas, evaņģelizē. Nu, kas tas ir, ja tu 5 gadi un 5 cilvēku grupiņā? Prāta aprobežotība. Tur netiek pielikt savu spēks. Nemaz netiek pielikt savu spēks. Finanses, nu kaut kur, kaut kādā jomā. Tev ir jābūt finansiāli tik nodrošinātam, ka tev ir pietiek pār labiem darbiem. Draudzēji akcijutājs, tu mums būs konference mēneša beigās. Konference, ja tur vajadzēs atkal 1000 kaut kāds. Vajadzēs naudu, mēs jau savāksim, bet jābūt ir tā, ka es... Tā, Renār, varbūt šoreiz tu nosponsorē visu konferenci. Nu, tā mierīgi, ja? Nu, kuram dosim to godu, kurš var nosponsorēt? Tu vai Renār šoreiz? Es arī gribu. Nu, mums pagaidām nevajag, meklējās citur ieguldīt. Es gribu redzēt šeit vīriešus, kuriem sievas skaistģērbjās. Nu, lai viņi aprasās, es pirms, protams. Bet, lai aprasās, lai pakonsultējās nedaudz ar šito prātu arī, ar šito prātu. Ar manu prātu. Zemapziņā tur. Varbūt man ir kāds zināšanas, ka varbūt tā otra pusi ir ragana. Un to es tur nenovēlu. Tad tur nebūs veiksmīgs cilvēks. Nu, varbūt izvilksim kaut kā. Bet tā būs problēma, ja? Es gribu, lai vīrieši draudzē. Nu, es gribu. Nu, es daudz varu gribēt, ja, bet, nu, es transformators. Es vēlos, lai vīrieši ir pazīstami sabiedrībā, lai viņi pelna naudu, lai viņiem ir savs biznesis, lai viņiem ir kā minimums, viņš ir paš nodarbināts, jeb arī viņš strādā tādā darba vietā strādā, kur ir izaugsmes iespējas, lai viņš var augt, lai viņš var ieņemt vadošu šamats. Es vēlos to, lai tu tāds kļūsti. Dievs tev ir devis spēku pašam savu jau, lai būtu bagāts. Un tev ģimene un sieva un visā tālāk. Draudzē nekas netrūkst arī, protams, ja, bet tu viņus var lutināt. Tu var braukt tur, braukt šeit. Ai, degvielas cenas. Es gribu braukt, es braucu, man vienalga, cik maksā degviela. Es gribu braukt, es vispār uz tam cenām neskatos. Neskaties uz cenām, lieto un dari to, ko tev vajag. Es gribu, lai tu vari tā dzīvot. Veči, celieties! Amen! Jā! Dievs tev ir devis jau dabiski kā vīrietim. Sievieti, kas ir sievieti? Tu tikai sievieti bija priecīgs, amen, ja? Kas ir sievieti? No tavas rības tikai. Bet bieži vien viss ir otrādi. 40 gadīgs dēliņš, vēl viens. Iedomājies, tu aprasties, un tev vēl viens dēliņš mājās. Dēni, piedzimst, un vēl vīri dēls. Ja? Sievietes, esi stipras, esi gatavs paši pelnīt arī. Diemžēl. Ar to jārēķinās. Jo stacijas kontingents neguļ. Stacijas kontingents negrib arī tā ļoti mainīties. Nemaz. Meitenes, neprasieties ar cilvēkiem, kuriem nav naudas. Neprasieties ar viņiem. Tie, kas gudri runā par kaut kādiem projektiem, man vajag 5000 grezentiņiem. Nav? Aizvedz mani uz munamiņu, nevar? Tētim ir mocis, jā. Jeb kā minimums jaunieši, kad precās, tad lai ir redzams draudzē, kad viņš pārbaudīja cilvēks, ka viņam ir potenciāls, ka viņš iet uz to, jā. Jaunībā cilvēks nevar būt vēl bagāts, bet var būt ar pareizu domāšanu un ar pūliem jau. Tu redzi, ka viņš cīnās, viņš būs bagāts, un tu palīdzies tādā un kļūt, jūs abi būsiet bagāti. Cilvēkiem jābūt ir bagātiem. Nu, kā minimums tā, lai to visam pietiek un pāri paliek. Tad Dieva vārds saka, ka, lai dodiet, tad jums tāpēc dots, jo Dievs dos pāri pārim ejošu mēru, jo kādu mēru tu mēros, un tādu Dievu atmēros, un dos tev pilnu mēru tavā klēpī. Tā ir rakstīts. Tā kā pietiek tev pašam, un vēl pāri paliek labiem darbiem. Par ziedošanu viņš runā. Un nevajag uztvert, tad, kad es no kancels runāju, tad nevajag uztvert man personīgi.
Mācies princips un arī pieņem kritiku normāli. Nekā personīga. Vīriešiem jābūt turīgiem. Vīrieši un sievas, lai vada mājas grupiņas. Vīri, lai vada draudzes. O, jau, zinējāt, amēni bija vīrieši tādi. Pasaka vēl amēni. Halleluja, Dievs, ka es lau Dievam par visu. Doktoram Jongi Čo tā notika. Es viņa grāmatas esmu daudz reizes pārlasījis, ļoti daudz reizes. Viņš ļoti viegli lasās. Viņam unikāla pieredze. Viņš vienās kristībās, viņš gribēja visu pasdarīt vienmēr. Viņš visu pats tikai. Viņš nebija iemācies principu, kad vajag deleģēt un palīgs vajag. Un viņš kristīja ledainā ūdenī, kaut kas simtus tos kristāmos un pēc tam saslimu gan arī nomira. Tā kā viņa ļoti daudz visādi kļūzi viņš pieļāvis ir. Un viņam arī bija problēma, kad, bet šajā gadījumā tā problēma bija tāda, ka tie vīrieši, tā ir Koreja, tur laikam tā, kāds patriarchāts sanāk, ir tāds, nu, mums laikam otrādi ir ļoti, sievietes ļoti dominē Latvijā vispār. Ne visur, bet, nu, ļoti dominē. Un, diemžēl, un tas tāds, tā kā tāds gars, ja? Nav jau slikts sievietēm, jābūt stiprām ir, bet, ja tu esi ar vīru kopā, tad, nu, ieteicams būt, lai tas vīrs ir vecis, ja? Viņam bija problēma tajā Korejā, ka tie vīrieši gādā par ģimeni, viņi darbos, amatos visādos, ja? Un negrib vadīt grupiņas. Nu, tad negrib kalpot. Nu, tad viņi kaut kā bija nonākuši. Daži vīrieši vada, un pāri jau tur un sievietes nedrīkst. Viņi ir sievietes, viņi nevar. Un tad beigās tās sievietes bija palaiduši, tā kā, lai viņas vada grupiņas, bet tie vīrieši neklaus viņas. Nu, sveči tā kā, ne? Un vecis klausīs sievieti. Un es to īsti vecis. Īsti vecis neklausa sievieti. Ieklausās. Izdabā tur kaut ko, ja, bet neklausa visā. Un neklausos vīrieši. Un tad viņš bija izdomājis. Viņš piešķīra, es neatceros, vai tā bija cepura, vai kaut kāda usējas bija. Kaut kāda formas zīme. Lūk, mācītāja pilnvaras zīme tai sievietē ir. Un tagad tu klausi to te sievieti, tu klausi mācītāju. Un tad tie vecis, aha, okay. Un tādā veidā faktiski 99% vai 95% ir visas grupas pasaulē lielākajā draudzē. Visas grupas vada sievietes. A veči tur grib draudzes vadīt un tikai biznes. Bet nav jau slikti, ja tā darbojas kopā, ka tas vīrietis var gādāt par to ģimenes sievieti. A viņa kalpošanā sasniegus virsotnes. Kalpošanā, ja? Nu, par savu namu gādāt, tur bērnu visā tālāk un kalpot arī var, ja? Bet vecais gādā tādā gadījumā. Saprati domu manu? Veči? Jā. Es priecāju par jums. Viss vēl priekšā tikai. No mūsu vidas tiešām celsies spēcīgi līderi. Vīrieši. Pat jauni džeki un celsies spēcīgi līderi. Spēcīgas sievietes. No mūsu vidas. Draudzē. Gūs panākumus kalpošanā. Gūs panākumus viņa sabiedrībā. Arī politikā. Amen. Mēs esam tikai sākuma stadijā. Tikai sākuma stadijā. Dievs ir labs. Halleluja. Apostļu darbos 3:1 un tālāk. Pie tempļa durvīm Pēters un Jānis dziedināja tīzlo no mācas miesām. Viņš pielies kājās, viņš bija pilnīgi cilvēks, kurš no zimšanas nebija staigājis. Viņš pielies kājās, slavēja Dievu. Saskrēja cilvēki un lūko Pēteris studināja. Un tā bija diena, kad vairāk tūkstoši cilvēki atgriezās pie Dieva. Vairāk tūkstoši tajā dienā. Bet lūko Pēteris teica, ka cilvēki sanāca, nu baigais taču spēks. Baigais taču spēks. Un viņš saka, ko jūs brīnaties, ko jūs uz mums skatāties? Bet tikko viņš teica tam klibajam, skaties uz mums, viņš teica. Pēteris teica, skaties uz mums, uz cilvēku tā kā. Un kā dziedināja šo slimo? Pēters ar Jāni, viņš teica, skaties uz mums, viņš skaties. Sudram un zelta mums nav, bet kas mums ir? Spēks. To mēs to dodam. Nācerieši Jēzus vārdā, tad viņiem ir svētākars spēks, viņiem ir savs spēks, celies un staigā, izgāja enerģija. Viņu pašu enerģiju, sajaukt ar dievišo enerģiju. Kurš piecēlās,
Viņa krumši kļūst stingri, viņš sāk staigāt, lēkāt. Saskrēja cilvēki un lūk, ko saka Pēters. Ko jūs skatāties uz mums, izrēlieši? Ko jūs brīnaties? It kā mēs ar savu spēku vai dievbību būtu panākuši, ka šis staigā. Viņi norāda uz Dievu, ka viss slava par to visu ir Dievam. Lūk, tu šodien dzirdi šajā brīdī sabalansētu mācību. Sabalansētu mācību, kā patiešām būt kristietim vārdu pilnā nozīmē, kā patiešām gūt panākumus. Lukas evaņģēlijs 9:1. Lukas evaņģēlijs 9:1. Jēzus sasauc savus mācekļus, un kas tur rakstīts? Davai pašīlosies. Tu varbūt mācīties ne to, kaut ko runā. Sasauc savus 12 mācekļus. Viņš, lasiet. Tev ir vara. Tev ir spēks. Tev ir. Un viņš tev to ir devis. Kopš dzimšanas, katram cilvēkam viņš dod spēku, ne tikai fizisko, bet arī garīgo, intelektuālo, un tas, kas tur garā un sirdī darās, vispār nav nekad neviens zinātnieks to neizskaidros. Tas spēks, kas domas spēks un tālāk. Bet papildus, Dievs piešķir savu spēku tiem, kas no augšas piedzimuši. Tu esi savienojis ar visumu spēku. Ar to, ko Dievs ir radījis. Dievs piešķir to savu spēku. Apostoli darbos 1:8, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki. Jūs esat dabūjuši spēku. Jums ir savs spēks un ir Dieva spēks. Tad, kad tu lieto savu spēku, tad Dieva spēks pieslēdzās. Amen. Es gribu pasaukt Ilzi. Ilze, meita, ne? Kas, nāc šur. Pagājušajā dievkalpojumā bija aizlūkšanas. Nāc pastāv pie kancels, kā ir. Pagājušā dievkalpojumā bija aizlūkšanas šeit. Dievkalpojums bija. Un bija ļoti laba slavēšana. Nu, bija laba mūzika. Atvērās debesis, faktiski. Es skaidri dzirdēju domas no Dieva. Ej, lūdzu par cilvēkiem. Nu tā, es zinu. Ej, tagad ej un dar to. Uzliec rokas cilvēkiem. Esmu dzirdējis teorijas, kad, nu, kad Dievs jau pats darbojās ne ar bruņotu varu, ne ar spēku, ne ar varu, bet ar manu garu, viss ir pareizi. Nevajag tur piepūlēties, tur pilies roku tikai, vai pasaki tikai vārdus, un Dievs viss izdarīs. Jā, Dievs arī tā dara. Bet, zini, Mozus izveda. Un Mūzes iedvesmoja izrēliešu iziet. Mācītājs tevi iedvesmoja darīt kādas lietas. Viņš iedvesmoja. Tev rodas deksme. Un es šeit lūzu un es jūtu. Nu, tas nav tā vienmēr. Es tā jūtu. Es ļoti no sirds piegāju pie tās lietas. Es ķirs vārdā pa gaisu velti riet ārā. Su smuki viss notiekās tur. Un es domāju tā. Bet Dievs taču pats var darīt. Es iedomājos tikai, kāpēc man tur jāpiepūlās šitā, tad tu izteikšu balsu tikai un Jēzus pieskaries. Pieskaries. Pie nākamā nedaudz piepūlos. Pieskaries. Kaut kas notiek jau. Jēzus vārdā! Gar zemi! Un tad es sapratu, vēlreiz pārliecinājos, man ir sava enerģija. Man ir savs spēks, kuram talkā nāk Dieva spēks. Un pastāsti, kas notika ar tevi dievkalpojumā? Man bija tāda problēma, kad es no bērnības nedzirdēju ar vienu ausi. Un pateicoties šai problēmai, arī kad es augu, es īsti nemācēju runāt pareizi, izrunāt vārdus. Un tas man ļoti, ļoti ietekmēja. Un līdz šim es nebiju zinājis, ka Dievs var dziedināt vispār, bet šajā dievkalpojumā, kad bija aizlūkšanas, es gāju stāvēt rindā, lai mācītājs uzliktu rokas, es sapratu to, ka šodien es tikšu dziedināta. Un
pirms tam es zināju, ka Dievs var dziedināt, bet es nezināju to ticību, kāda var būt. Un reāli mācītājs atnāca, pienāca man kārta, viņš uzlika rokas, es nogāzos, bet tās sajūtas nebija tik lielas, kā es biju izfantazējusi, bet tagad pēc tam es sapratu to, kad es dzirdu. Man vairs nav jālieto ausu aparāts, jo mans bija izrakstīts. Jā, slava Dievam, paldies. Jā. Jā. Man bija jālieto šis ausu aparāts, jo man bija, es augu un es gribēju mācīties. Un manām smadzenēm būtu vienkārši ļoti grūti uztvert informāciju. Ļoti grūti tālāk runāt, un es nebūtu lietojuši šo ausu aparātu, man atkal parādītos šīs problēmas, kas bija bērnībā. Es nevarētu runāt, vienkārši tas būtu ar piepūli jādara. Un tagad šie dzirdes nervi, kas man bija sabojāti, viņi ir atjaunoti. Un jā, paldies. Jā, es dzirdu labu. Jā, ir nedēļa pagājusi, auss sāp nedaudz, bet es beidzot varu klausīties austiņas, nu, tā kā mūzika ar austiņām, un ar to ausi man nevajag uzslēgt speciāli daudz vairāk skaļāk, lai dzirdētu un saprastu, ko dzied, piemēram. Jā. Un visu slavu Dievam! Visu slavu Dievam! Un kad ir viss slava Dievam, mēs zinām arī, kā Dievs darbojas. Mīl Dievu no visu savu sirds, dvēseles, prāta un spēka. Kad tu kalpo viņam savā grupiņā, cilvēkiem dar no visu spēku. Un tev būs panākumi. Itin visā. Dievs ir ar tevi, jo Dievs ir ar tevi. Es gribu izstāstīt kādu piemēru. Piemēru, vakar es stāstīju līderiem šeit, kas lūkšanās bija, bet kas nav dzirdējuši un kas dzirdējuši, tie vēlreiz noklausieties. Kāds, tas notika Čikāgā, zināms gadījums, tas ir kāds jauns mācītājs, viņš ielika reklāmu avīzē pilsētā, ka viņam būs prediķis, ko tu darītu, ja tev būtu miljonus dolāru? Ko tu darītu, ja tev, ko tu izdarītu, ja tev būtu miljonus dolāru? Un kāds cilvēks vārdā Armors, kurš bija gaļas konservu karals pilsētā, miljonārs, viņš nolēma atnākt ar šo dielkopojumu. Viņš atnāca un mācītājs sludināja. Un viņš teica, ja man būtu miljonus dolāru, tad es uzceltu un izveidotu skolu, kurā bērni un cilvēki, vispār arī bija, nu, jauni veci, ja, kas mācītos ne tikai teoriju, bet uzreiz praksē. Tāda īpaša pieeja, īpaša metodika, ka tu uzreiz to, ko tu mācies, tu praktizē. Es tādu skolu lūk radītu. Pēc dielkalpojuma pie viņa pienāca šis miljonārs un pateica, piekāp rītā uz ofisu, un es tev iedošu miljonus dolāru. Un šāda skola ir, viņa tika nosaukta šī gaļas konservu karaļa vārdā, Armora skola. Nezinu, kā viņi tagad tur pārtabusi, šī universitāte ir, kā viņiem tur iet, bet tā kļuva par ļoti ievērojumu skolu Amerikā. Šī ideja piedzima šī cilvēka galvā, tā bija viņa vīzija. Tā bija viņa vīzija. Zinu, man ir vīzija Dieva svētīt Latviju. Ja man būtu miljonus dolāru, es uztaisītu 100 piketus. Reklāmas un tā tālāk. Mēs zinām, kur to visu likt. Mēs zinām, kur to visu likt. Pirmkārt, tev evanģelizācija un evanģēlija izplatīšana, tas ir pamats, kas jādara mums. Un Dievas svētīt Latviju. Un, draugi, viss tas, kas ir šeit, arī partija Latvija pirmajā vietā. Viss, kas notiek, vēl notiks. Draugi, tu un mēs esam lielām lietām radīti. Ne mazām, bet lielām. Mēs kā draudzi kopā esam superprāts. Mēs neesam viens prāts, bet superprāts. Tāds superprāts, ka pat kurli cilvēki sāk dzirdēt. Ka pats Dievs nākušas. Viņam patīk superprāts mūsu. Viņš tur nāk un dzīvo mūsu vidu, pagodinās. Halleluja!
Ļoti daudz, kas ir saistīts ar mūsu pašu prāta spējām, kā mēs attīstam prātu, kā mēs domājam, kā mēs vizualizējam, kā mēs vēlamies, kā mēs plānojam, kā mēs ejam uz panākumiem. Šī vīzija piesaista attiecīgi citu cilvēku prātu un arī naudu. Vai mums draudzē ir kādreiz nauda pietrūkusi ir? Visu, ko mēs esam darījuši, mums vienmēr visam ir pieticis, un mēs esam pārgalvīgas lietas darījuši. Pārgalvīgas lietas. Vienlaicīgi cēlām šīs telpas, kas mums izmaksāja vairāk 100 000. Vienlaicīgi tajā pašā laikā sarīkojam tautas lūkšanas sapulces, kas maksāja arī katru pa kādiem. Es neatceros, ja tur bija 50 000 kaut kādi, ja? Sēst, neatceros cipars, bet katru tā maksāja. Plus vēl visa celtniecība, plus evanģelizācijas. Jo visi cilvēki, prāta spējas, nauda, viss sako projektam. Tam projektam, pa ko tu dedz, kas ir piedzimis tavā, no Dieva dzīves tavā sirdī. Un mūsu sirdī ir Dieva svētīt Latviju. Hagais un Cahari, tie bija divi pravieši, kas pravietoja tajā laikā, kad izrēlieši cēla templi. Un viņi bija apstājušies. Viņi bija atgriezušies no Bābeles gūsta, Persijas vara ķēniņi, viņus atbalstīja, pat finanses pat piešķīra, viņi cēla templi, un politiski iemeslu dēļ, un dažādu rūpes par sevi, par savu labklājību, aizēnoja templi celtniecību. Un šie pravieši pravietoja. Izrēlieši bija apstājušies celt Dievu templi. Tu esi Dievu templis, draudz ir Dievu templis, un savu Dievu templi Dievu slavu šīs upes iztek. Gan politikā, gan valdībā, gan visur. Es ticu, es ar vairāk ticu, es vairāk izjūtu jau, draugi. Dieva svētīta Latvija, garīgi svētīta, sociāli, ekonomiski svētīta Latvija. Brīva un droša ir iespējama. Ir iespējama. Šī vīzija pievelk cilvēkus. Pievelk līdzekļus, pievelk spēkus. Šis ir tikai sākums, mēs nepadosimies. Mums ir spēks, mums ir Dievs. Un Dievs saka, tas kungs ir. Es esmu ar jums. Es esmu ar jums. Un kad viņi pārstāja celt, šeit būs doma, kas tev ir jāiegalmē. Tad, kad viņi pārstāja celt, arī Malahija pravieto. Jūs sakāt, vēl nav pienācis laiks celtam kungam namu. Nu viņš, un tad viņš turpina. A jums savu namu ir pienācis laiks celt? Viņš savu sēla. Viņš savus namu sēla, savu ģimenes, tur bērnu taisa, tur naudu tur pelna. Bet Dieva namu, kurš cels? Tur algas netiek izmaksātas levītiem un tā tālāk cēlējiem, netiek izmaksātas algas, viņš par sevi rūpējās. Ne? Viņš tur pracās ar pagānu sievietēm, sajaukumu notika, tur lika šķirties, viskādās brīnumu notika tur. Viņi nerūpējās par altāru, nerūpējās par savām personīgām attiecībām ar Dievu. Nerūpējās par pašu pamatu. Un Hagai un Cefan, šie divi pravieši, vienlaicīgi viņi pravietoja. Tas ir apmēram 518 gads pirms mūsu ēras. 520, 518 gads pirms mūsu ēras. Viņi pravieto. Un klausies lasu. Viņi pravieto. Un tajā laikā bija Zerubābels, tas bija Persijas ķēniņa iecels pārvaldnieks Izraēlā. Un otrs bija Jozo augstais priesters. Tie bija augstākie līderi. Tā kā Levits un Kariņš, ja, divi augstākie līderi valstī. Kaut gan viņi priekš mums nav nekāda augstākie līderi, bet viņam ir vara reāli, un viņi ir līderi. Ja. Viņa vara viņam ir. Bet kā cilvēki, man šķiet, viņi nav nekādi līderi, bet mēs esam piešķīruši varu. Un Hagai ir pravieto. Vai tad jums ir pienācis laiks, lai jūs dzīvotu ar ciedru koku plāksnēm grēznī rotātos namos? Bet šim namam ir jāstāv drupās pamestam. Palūkojieties, kā tad jums līdz šim klājas jūsu ceļos. Un daudz ko citu pravieto un iedvesmo. Iedvesmo. Klausies tālāk. Viņš sludina brīdī, ka šie cilvēki ir padevušies. Tēmas ir pusratā. Piemēram, grupiņas vadītājs. Nu, grupiņu. Cilvēks gribēja uzsaukt mājas grupiņu, piemēram. Viņš sāka. Atnāca viens cilvēks, divi cilvēki, trīs cilvēki, četri cilvēki. Viss. Ir pagājis laiks, mēneši, varbūt gadi pagājuši ir. Un tu vairs necel šo grupiņu.
Tu ceri uz Dievu, tu lūdzi Dievu, nekas nenotiek, jo nu, tu necel šo grupiņu. Kas trūkst? Kaut kas nav. Kas nav? Jeb arī finanšu lietas, jeb savu personīgo izaugsmi. Daudz dažādas lietas kalpošanā. Tu esi apstājies. Tie paši dziedātāji šeit, ja? Dziedātājiem ir jādzied labāk ar katru reizi. Ar katru reizi labāk jādzied ir. Hagai sludina. Un viņš saka, Dievs saka, es esmu ar jums un tā tālāk. Tur bija daudz iedvesmojušie vārdi un arī norājums bija. Un norāja. Jūs nepareizi rīkojaties, jūs sev namus ceļat, Dieva namus ir atstāts novārtā un tā tālāk. Un 14. pantā ir atstāks vārdi. 14. pantā. Tātad Hagajas grāmata, pirmā nodaļa 14. Tas kungs lika pamosties Zerubābelē. Zerubābelā. Jūdzes apgabalu pārvaldnieka un Jozo augstajā priesterī un visos no tautas atlikušajos jaunam garam. Tā ka viņi nāca un uzsāka darbus par, pie tā kunga Cebota Dieva nama. Viņi sāka celt. Kāpēc? Hagais viņus iedvesmoja. Ne jau Dievs atnāca tādā veidolā interesantā, kā eņģelis jau iedvesmoja, ne. Hagais, Dieva iedvesmots, atnāca, norādīja uz problēmām, iedvesmoja. Augstākie vadītāji iedvesmojās un iedvesmoja arī savus līderus, valsts vecais un tā tālāk. Un viņi cēla namu un uzcēla templi. Un uzcēla templi. Par to, kā viņam gāja tālāk, tas ir cits tās, bet viņi uzcēla šo templi. Un tagad pats svarīgākais atceries. Ceļ tikai tie, kas ir iedvesmoti. To nu es, tas man ir pielicis. Ceļ tikai iedvesmotie. Tikai iedvesmotie ceļ. Mājas grupiņas aug tikai tur, kur iedvesmo cilvēks. Vadītājs. Izmaiņas notiek tikai tur, kur iedvesmo cilvēks. Kā viss minēja, iedvesma nav tikai tev viss sanāks. Tas nozīmē arī tev varbūt nevajag tik daudz savu namu celt. Varbūt laiks ir par PAD parūpēties un draudzes kalpošanā iesaistīties kādā. Par Dievu tēmu parūpēties papriekš. Lai Dievas svētība tavā dzīvē ir. Tad palūkojoties, kā jūs pirms tam ir klājies. Tikai iedvesmoti. Un kas iedvesmo? Cilvēks iedvesmo. Es jau minēju, nopirku grāmatas vairākas, ja? Tie ir cilvēki, kas ir rakstījuši šīs grāmatas. Tie ir cilvēki ar pieredzi, kas ir sasnieguši virsotas. Es lasu, es iedvesmojos no viņiem. Un mana vismīļākā grāmata, kas man iedvesmoja, ir Bībele. Es tiešā ceļāts ar Bībeli runāju ar Dievu. Es runāju ar Dievu, reāli runāju ar Dievu. Katru rītu atveru Dievu vārdu, lasu, pārdomāju. Es nelasu tā vienkārši visu cauri. Es ļoti daudz tur domāju. Man Dievs uzrunā. Man tur tinās cauri dažādas bildes, cauri galvu un domas dažādas. Un es zinu, kā rīkoties. Es zinu, kā rīkoties. Ka es biju savā kambrī. Dieva vārds, ko ir rakstījuši arī cilvēku faktiski. Iedvesmo. Arī tu pats sevi iedvesmo. Tu esi pareizā vietā šobrīd. Tu pats sevi esi atnesis uz šejiem. Lai es tevi iedvesmo. Bet nu, tu jau pats parūpējies. Tu pats vēlreiz noskaties sprediķi, piemēram. Tu pats laskāt grāmatu. Tu pats atkārtoji, apliecini kādas lietas savā dzīvē, lai notiktu. Tu pats sevi iedvesmo. Bet bez draudzes, bez grupām, bez draudzes, es domāju, ka tas nestrādā. Ir jābūt kolektīvam, komandai, kuri visi tiecās uz mērķi, kur Dievs ir Dievs. Dievs. Mums nevajag tos mērķus, kas ir Lady Gagai, Madonnai, Rockefelleriem. Ja? Mums nevajag šos mērķus. Azartspēles un alkohols nedod neko cilvēkiem. Neko, kā tikai ciešanas, iedomājies. Un viņi saka, nē, mēs nevaram, mums nauda nāk. No kurienes tev nāk nauda? No kā? No tā,
tu nepelni naudu. Cilvēks strādājis reāli darbu, apstrādājis zemi un nopelnījis. Tu viņam atņēmi vienkārši. Bet pats tu neko neieguldīji. Tu sabojāji cilvēku psihi. Viņi liekēži un parazīti šie cilvēki. Alkohola tirgoņi, narkotirgoņi, atsardzspēļu īpašnieki. Tie visi ir parazīti. Vai es tur pokerā gribu pastrādāt? Parazīti tu esi pokeri. Pokermeni. Izdodas kādu bieti labāk. Graudi tagad būs vajadzīgi. Izauzēja kaut ko. Viss tās mahinācijas. Padomā, kā dīzels var maksāt vairāk par benzīnu. Tik pats ir kastoties. Ja? Astotā benzīna ceļā dīzels. Ja? Cenā. Dīzels, ko padomā laikā lēja ārā vienkārši. Taču benzīns taču ir jāapstrādā. Ja? Saļarka, tā ir saļarka. Nu kas tas ir? Kā var būt dārgāk? Tā kā mahinācijas. Mahinācijas. Biržās viņi tur maina cenu. Man liekas, viņš maksā kā 10 centu labajā litrā. A, tur ir 2 eiro gandrīz. 5 cilvēki strādā un 100 iedzīvojās no viņiem. Deputāti algas sev paceļ, bet tev ne. Tā tad iedzesmoti cilvēki. Spēja iedvesmot citus, un tikai iedvesmot cilvēki ceļ. Tikai viņam ir vēlme, tikai viņam ir enerģija, un tikai šie cilvēki spēja šo enerģiju pārvērst reālos panākumos. Tāpēc, ja šeit sēdi stacijas kontingents joprojām, ja domājies, tā mūsu tā grupa Dieva lauvas, ja? Nu, grupa Facebookā, tur 9000 ir jau. 9000 cilvēki, tas jau Latvijas pilsētas apmērā jau ir. 9000 cilvēku, Dievu lovu, viņi tur komentē un ņemās šausmīgi, tur viss notiekās. Būs jāuztais kaut kādu uzrunu viņiem. Nu, tad komentētāji, laikotāji visi atnāciet uz protestu akciju, lovas! Atnāciet, cik no viņiem atnāks, jā. Lovas. Ir jākļūst par lauvām. Dieva lauvas, pats nosaukums. Tas liek tev domāt par to, ka tu esi stiprs, tu esi spēcīgs, ka tev viss ir iespējams. Jo Dievs ir ar tevi. Amen. Nu nevar tā būt. Aleksējs bija pie manas sarunā un uzdeva jautājumu par, vai kristiešs drīkst ņemt ierocis rokās. Ierocis rokās. Un aizstāvēt savu zemi. Vai kristiešs to drīkst darīt? Aleksējs teica tā, tas vispār ir kauns, ka mums, kristiešiem, ir jāpaļaujas uz cilvēkiem ārpus draudzes faktiski, ja, ka viņi mums sargās. Tas jau ir kauns, ka mēs paši, ne, mums Dievs neļauj ja nogalināt. Kā neļauj nogalināt? Nu, viņi tur paši nu, sasrīdējās, un mēs neiejauksimies, ja tur nogalināt. Kā neļauj nogalināt? Dievs atļauj nogalināt. Arī mūsu valstī vēl nav tik sen bija nāves sots. Maniekiem un slepkavām bija nāves sots. A, ko tādiem darīt? Lai staigā? Nu, kā minumus cietums sots, ja? Lai staigā viņi? Tad es neesmu slepkavu, ja es laižu tādam staigāt. Ja manā mājā iebrūk bruņots laupītājs, man ir ierocis un es viņu nenošauju. Tad es nebūšu pats slepkavu, ja es neaizstāvēšu savu ģimeni. Es pats neesmu slepkavu tādā gadījumā. Viss ir sagrozīts. Kristīgajā vidē viss ir sagrozīts. Tad jēli, nekādi, politiku nevar, ieroči nevar, neko nevar, nauda ir slikti visu. Kas tās par ziedināšanā vēl tur? Kas tie par brīdimiem? Nu labi, tas vēl tā tur. Tas vēl tur patīk daudziem, ka šariņi kaut ko piedzīvos. Es ceru, ka es tevi iedvesmoju šodien. Minimāla kritika. Maksimāla iedvesma. Nu, šodien vismaz. Viss ir tavās rokās. Amen. Redz, es sludinu. Es izdodu enerģiju. Kas dodos mājās pēc tam... Tā ir mana enerģija. Vai gēst tur kaut ko vajag arī, jā, kaut ko, lai kādu vitamīnu vajag.
Svaigi gaisa, vajag, lai organismi spēj funkcionēt, lai smadzenes arī spēj funkcionēt. Parasti cilvēki mēs esam. Draugs, iedvesmojies un iedvesmo cilvēkus. Ceļam Dieva valstību, ceļam draudzi, ceļam grupas, ceļam sevi, ceļam savas ģimenes, ceļam Latviju, ceļējais spēks. Amen! Halleluja! Tu vari dot skaistu aplausu Dievam! Ja tu nepazīsti Jēzu Kristu kā savu personīgo glābēju, tu neesi viņu ieaicinājis savā dzīvē, tad mans aicinājums ir tieši priekš tevis. Šajā brīdī tu vari to izdarīt, tu vari teikt viņam grēku nožēlas lūkšanu, un ja tu esi tas cilvēks, kurš to vēlās, tad tu vari nākt šeit priekšā, un es tev palīdzēšu lūgt, es teikšu lūkšanas vārdus, un tu varēsi tos atkārtot aiz manis, tas ir ārkārtīgi vienkārši, bet ārkārtīgi svarīgi. Tev pašam nekas nav jāizdomā, bet Dievs ir šeit, viņš dzird, viņš uzklausa, viņš tevi gaida, viņš ir tevi aicinājis šajā vietā, šajā dievkalpojumā, un es arī tevi aicinu, ka tu izmanto šo izdevību, šo iespēju ļoti labi, jo mēs nekad nezinām, vai tāds vēl būs. Mēs ticam, ka būs, bet vai tieši priekš tevis būs, tā kā es tevi aicinu, nāc tagad. Bībelē ir teikts, ja tu savā sirdī tici, ka Jēzus ir Dieva dēls, ka viņš ir nomirs par taviem grēkiem, ka viņš ir augšām cēlies, ka viņš ir dzīvs, ka viņš ir debesīs, ka viņš ir spējīgs tev piedot un tevi glābt, tad, un ja tu ar mutu apliecini, tu tiec glābts. Un mēs lūksim tagad, es teikšu lūkšanas vārdus priekšā un to atkārto, saka tos Dievam, domā līdzi un vari aizvērt acis, tā būs vieglāk domāt par lūkšanu, iespējams. Mēs lūksim. Dārgais debes Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca cilvēku miesā virs zemes un kurš nomir pie krusta un samaksāja par visiem maniem grēkiem. Kurš tagad ir debesīs pie Tavas labās rokas un caur svēto garu viņš ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks un pats sevi nevaru izglābt. Tādēļ es lūdzu piedod man visus manus grēkus. Es vēlos, lai Tu kļūsti par manas dzīves kungu. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Paldies Tev, kungs Jēzu. Amen. Amen.